Šalom visiem! Šalom tajā jaukajā Elohima dāvatā dienā, stundā, minūtē. Mani sauc Aivars, es gribētu mazliet pastāstīt par notikumu. Tā praktiski būs tāda maz liecība. Liecība par kalpošanu, kur šajā pirmajā dienā, šīs nedēļas pirmā dienā, tas, pēc Gregora kalendāra tas būtu svētdienas kalendārs, svētdienā, jā. Elohims vadīja un lika iet uz Venceli, tur ir viena tāda brīnišķīga draudze, kur atradās tādā nozīmīgā vietā. Un ne tikai nozīmīgā vietā, kuru sauc par ebreju sinagogu, bijusi sinagoga, bet arī tā iela ir interesanta. Tā ir sinagogas iela arī, jā. Tā ir viena no ebreju sinagogam sautamajām Vencelī. Vencelī atrodas divas sinagogas, otra atrodas uz Pils ielas. Blakus Ventspils kinoteātrim. Lūk. Jautājot, kāpēc man uz turien jāiet? Praktiski tādas lietas ir viennozīmīgas. Es braukāju par Latviju un ieju pie kristiešu draudzēm, ne tikai pie kristiešiem, arī pie mesiāniskiem, jā. Ar vienu tādu gala nozīmi, tādu gala mērķi, varētu sacīt, izplatīt ebreju jauno derību latviešu valodā. Es uzsveru vārdu latviešu valodā. Krievu valodā es jums tūlīt parādīšu. Krievu valodā viņa ir. Man ir mīkstos vārkos, viņa arī cietos vārkos. Skaista tāda smuka. Jevrejski Nový Zaviet autors ir Dāvis Sterns, profesors. Jā. Diemžēl viņš ir miris. Jā. Tādas 3 atpakaļ. Un es no šīs ebrejaunās derības 3 gadus laikā esmu izveidojis latviešu tekstu. Šeit ir tā grāmata, jā, ebrejauna derība. Viņa ir samērā pabieza, es arī zinu šeit. Un šeit ir autors, makatētais un līdzautors Edgars, es atvainojos, Miervaldes Zeltiņš. Viņš atradās šo fotogrāfiju, mazu aprakstu. Un tā šī grāmata nedaudz 100 eksemplāri ir sasniegusi iedzīvotāji. Viņa tiek izpārdota, viņa netiek dāvināta, jo ir vajadzīgs nākošais izlaidums. Un, protams, ir jāsavāc visam tam līdzekļi. Kā mēs zinām, cenas ceļās. Un mēs tikai varēs atīt ar lielām mokām tiekam to līdzi. Praksis ar Elohima svētību tas viss notiek. Tas nav arī nekādas mokas, kā es nepareizi izteicos. Jā. Tā ir svētība, ka mēs strādājam
Un atrodoties šajā draudzē, nu, nevisai liela draudzīte, bet, nu, gadus jau viņa vairākus gadu desmitus, cik man stāsts ir izremontēts, ir izvietotas sinagogas augšējā daļā, otrais stāvs. Ļoti skaisti izremontēts, ir iekārtots lūkšanas zāles, viss, kas vajadzīgs, toaletes, vestibils. Ēdam vietā, maza virtuvīte. Un lūk, un es nodomāju, ar tādu nodomu aizbraukt, ietavu šo grāmatu, pierēs paklausītos, jo kaut kādu gadus atpakaļ es ar vienreiz biju bijis. Bet tas bija ļoti, nu, gadus 15. Nu, lūk, nu, protams, tā ir kristiešu kalpošana. Kurā es biju kādreiz sāku savu kalpošanu. Elohims mani veda caur šo, nu, kristiešu, caur šiem kristiešu konfesijām, luteriāņu, pēc tam 7. dienas adventismu draudz. Nu, tā. Tas es nonācis beigu posmas man ir bijušas Haivas teoloģiskās institūts neklātienēm, kurš tika 3 gadus atpakaļ pabeigts, saņēma diplomu. Nu, tagad ar tām zināšanām, kas man ir, es eju un stāstu patiesību, pamatojoties tikai uz rakstiem. Uz rakstiem. Raksti, kuri manā atklāsmē ir tikai Tora, Tanaks, Abrikadešā. Un tas arī ir viss. 3 rakstu grāmatiņas, 3 rakstu praviešu sakopojumi, kuri dod šo atziņu. Jūs izvirīšaties un viens otrs varētu pajautāt, kur tad Bībeli? Kā viņš aizmirst ar Bībeli no savu? Redziet, mīļie draugi, Bībeli nav svētie raksti. Viņi nav bijuši nekad svētie raksti. Un viņi arī nebūs nekad svētie raksti. Kāpēc tā? Vai šim apgalvojumam ir kāds pamatojums? Jā, ziniet, ir pamatojums. Ir. Lai gan ir internetā ir apraksts, ka nu, tieši no ebrejiem, kad tie 70 ebreji gudrīgi, kuri sāka tulkot Toru, Tanaku, sāka tulkot citās valodās, viņi nožēloja, ka to ir izdarījuši. Nu, bet Elohims to pieļāva. Nu, un kā mēs esam šodien, tas ir pie tāds atziņu līmeņa, kā tos, kurus viņš ir izvēlējis, mūsu radītājs. Tiem viņš dod atklāsmes, tos viņš arī māca un pārmāca būt paklausīgiem, lai varētu viņš lietot, jo nepaklausīgos viņš neizmanto, viņš nevar pielietot.
Un tālāk, ja mēs salīdzinām attiecībā uz Bībeli, kāpēc es apgalvoju, ka Bībeli nav svētie raksti, ir vajadzīgs salīdzinājums. Es jums tūlīt uz salīdzinājumu gribu pasniegt. Lūk, man ir, kā mēs zinām, Bībelītē, ja, manā Bībelītē ļoti veca, 45. gadā reģistrētā, viņa ir tāda, kāda viņa ir, ja, bijusi tādās vietās. Mēs zinām, kad ir 66 grāmatas. 39 ir Tora, pravieši un raksti, un 27 grāmatas ir jaunā derība. Tagad, ja mēs ņemam salīdzinām tādu lietu, paskatoties, ko ir sasnieguši šeit, šī veidā ebreji, vai viņiem ir kaut kas līdzīgs? Jā, viņiem ir kaut kas līdzīgs. Viņiem ir Tanaks. Es jums tūlīt parādīšu Tanaku. Nu, šeit ir Tanaks, jā. Trīsdesmit deviņas grāmata. Un šeit ir Havrit Akadešā, jaunā derība. Rodas jautājums jums, katram skatītājam. Kāpēc ebreju raksti, šie raksti? Šeit ir ivrīts un tulkojums krievu valodā, un šeit ir ivrīts un tulkojums krievu valodā. Teksti paralēli, jā. Kāpēc šīs divas rakstu grāmatas nav apvienotas vienā grāmatā? Kā tas ir Bībelē? Varat iedomāties to. Bet ir vajadzīgs garīgs skaidrojums. Nedrīkst būs filozofisks, tas ir mūsu domas, mūsu izcirzājumi, kaut kādi loģiski vai neloģiski spriedumi ir vajadzīgs. Tik tiešām ir vajadzīgs garīgs skaidrojums. Jā. Nu, šis garīgais skaidrojums man atklājās tādā ziņā, kad jāskatās atklāsmes grāmata, kurai ir uzrakstīts. Es to nolasīšu. Atklāsmes grāmatā. Es atceros, tas bija 13. Nodaļa, jā, šeit. Tas ir. Šeit sēklas gudība, kam ir saprašana, lai izviena zvēra skaitīt, jo tas ir cilvēka skaitīs, un viņa skaitīs ir 666. Tātad 3 sešnieki. Šajā grāmatā Bībelē, ikvienā tulkotā Bībelē ir 66 grāmatas. Tātad divi cipari no zvēra skaitļa. Trešais sešnieks, lai būtu pilns zvēra skaitlis, nav dots. Un tieši šis trešo sešnieku aizstāja Elokima skaitlis. Kā mēs zinām, Elokima skaitlis ir 7. Nu, protams, ja mēs esam mazliet tuvāk pazīstami ar Elokima likumu un Elokima svētībām. Mēs zinām, ka viņa skaitis ir 7. Mēs varam pateikt vienu maz tādu piemēru.
7. diena, kurai viņš atpūtās, viņš iedzēra svēto dienu. Tātad 7. dienas svēta. Un šis 7. skaitlis dod mums visiem, man, tev, dārgo klausītāji, šo viņa atziņu. Tā ir viņa atziņa, ko viņš dod caur šo savu skaitli. Praktiski tā ir 1/3. 2/3 ir kāds skaitlis. Mums jānorasa, jā. Šeit ir rakstīts, kam ir saprašana, lai izdivina zvēra skaitlis, jo tas ir cilvēka skaitlis. Aiziet, ik viens sešinieks ir cilvēka skaitlis. Protams, sakot, kas ar to ir domāts? Tas ir domāts šie tulkojumi. Šis daudz tautu, varētu teikt, mentalitātes tulkojumi, kur ir pie katras tautas, jo katrai tautā ir sava reliģija, sava kultūra. Protams, ik viens tulkojums ir veids ar vislabāko sirdsapziņu. Taču viņi paši to nepamanot, šie tulkojumi ir šur un tur, un pat daudzās vietās ir pret svētās tautas valoda, proti ivritu. Lūk. Un mēs sākām runāt šajā sapulcē pēc kalpošana par lietām, kuras, bija tāds mazs tejas galdiņš, kafijas galdiņš. Sākām pārunāt visas lietas, un es ieminējos, ka kā tad var būt? Vai tad ir, teiksim, vienā no nozīmēm kristiešiem Jēzus Kristus, un kā ir rakstos, Habrit Kadashā, ebrejā derībā. Ješua Mašiaks, un ir kaut kādas starpības, ja tas ir viens, un tas pats cilvēks ar vienu un to pašu garīgo nastu, garīgo izpratni, garīgo garu. Jā, man ir tik tiešām, tas ir viens un tas pats. Es saku, jautāt tātad Jēzus Kristus un Ješua Mašiaks ir viens un pats. Protams, Jēzus Kristus taču bija evrejs. Tad es liku priekšā izlasīt no Atklāsmes grāmatas, ja es nemaldos, 1:8. Mēs paskatīsimies. Jā. 1:8. Kur ir sacīts? Es esmu alfa un omega, saka Kungs, Dievs, kas ir bijis, kas ir, kas nāks, visu
valdītājs. Redziet, es lasu no Bībeles. Ņemiet vērā, es lasu no Bībeles. Lūk. Tātad saka kungs Dievs. Tāds ir tulkojums. Kungs Dievs. Kas ir alfa un omega? Vai kāds ir padomājis par to? Meklējis risinājumu tam, pētījis. Alfa un omega ir grieķu evaņģēli, grieķu alfabēta, vai sakot, būtu grieķu alfabēta. Pirmais un pēdējais burts. Grieķu alfabēts tas ir. Es jums varu, es ne tikai varu, bet es gribu precizēt. Atvainojiet, bet es gribu precizēt, es gribu jums parādīt to, kas man jāparādā, un tas ir. Šeit ir uzrakstīts, jā. Alfa un omega šeit. Grieķu evaņģēlis. Grieķu alfabēts. Tātad šeit tulkojumā neapzināti. Es tik tiešām atklātu, neapzināti. Bez svētā gara saņemšanas. Kaut kādā mistiskā veidā, es pats sacīšu tā, ir apgalvots, kad kungs Dievs ir ar grieķu saknēm. Tā iznāk. Šeit tā ir apgalvota. Tas pats teksts šajā jaunā ebreju jaunā derībā atklāts 1:8 ir rakstīts. Tā. 1:8. Es esmu Alef un Tau, saka Jud, Hei, Vau, Hei. Elohim Cevaot, tas, kas ir, kas bija un kas nāks pēdējā dienā. Tāds ir tulkojums no ievrita. Es esmu Alef un Tau. Alef un Tau ir ievrita. Pirmais un pēdējais būs. Lūk, tā ir tā lielā starpība, ja, ko pārsvarā kristieši saka, ka tas viņiem nav vajadzīgs. Viņiem nav vajadzīgs tāda dziļa tulkošana. Nav vajadzīgs tāda pētīšana. Galvenais ir glābšanās ceļš. Un šeit mēs nonācām pie tāda brīnišķīga secinājuma. Arī, protams, kas ir svētā diena. Jo es ieminu, jums ir grieķu evaņģēlija kalpošana, jums ir svētdiena. Es saku, kur tad paliek jums
Svētā diena. Vai jūs zināt, kas ir svētā diena? Jo vēl tādēļ vairāk, kad jūs atrodaties šeit, šajā sinagogā bijušajā, kur jums jau ir atļaujuši ienākt un izmantot un atremontēt. Jā, mēs zinām, bet tagad nav vajadzīgs tāds svētās dienas atzīšana. Mums katra diena ir svēta. Tas viens apgalvojums, ko es dzirdēju no mācītāja Agra. Arī tur pārējie piebalsoja, kuri klausījās un iestācījās sarunās. Un mums katra diena ir svēta, jā. Un Agris saka, es nolasīšu vienu vietu, kura dod ļoti lielu skaidrību par tām dienām, jā, jo, tas ir aprakstīts rakstos. Viņš aizgāja pēc bībelītes, un jā, kaut kāds tulkojums viņam tur bija, kā viņš izteica kaut kāds jaunākais. Es neatceros. Un viņš lasa no ebrejiem, vēsturi ebrejiem, trešo nodaļu, jā, trešo nodaļu viņš sāk lasīt. Tad praktiski tā, un es jau tūlīt viņu nolasīšu, jā, kur viņa ir. Nē, es atvainojos, 4. nodaļa. 4. nodaļa, jā. No 1. pānta lasīšu. Tāpēc, kamēr apsolījums iet viņa adusā, mums vēl pastāv bīsimies. Ka kāds no mums neizrādītos to nesasniedzis, par ko iet runa. Iet runa par adusu. Mums jāsāk bīsimies. Jo ar mums evaņģēlijs ir pasludināts tāpat kā viņiem. Bet pasludināts tāpat kā viņiem. Bet dzirdētais vārds tiem nepalīdzēja. Tāpēc, ka klausītājos nebija samienojies ar ko? Savienojies ar ticību, jā, tā tas ir. Tā ir rakstīts. Jo mēs, kas esam ticējuši, ieejam adusā, kā viņš ir teicis, ka kā esmu zvērējis savā dusmās, tiem nebūs ieiet manā adusā, lai gan darbi, kopš pasaules radīšanas bija padarīti. Jo par 7. dienu viņš kaut kur tā arī teicis. Un Dievs 7. dienā ir dusējis no visiem saviem darbiem. Un šī vietā atkal tiem nebūs ieiet mazā adusā. Kad daži atliek, tad ieiet, bet nepaklausības dēļ nav iegājuši tie, kam vispār evaņģēlijs pasludināts. Tiem, kam vispirms evaņģēlijs pasludināts. Viņš no jauna noliek vienu dienu, šo dienu caur Dāvidu runādams pēc tik ilga laika, kā jau iepriekš teikts, šodien, kad jūs viņam balsi dzirdēsiet, neapcietinājiet savas sirdis. Jo Jozuā viņiem būtu sagādājis adusu, atcerieties, Jozuā, kas ievada iekšā
tautu Knānā. Ja viņš būtu sagādājis atlasu, tad viņš nebūtu pēc tam runājis par citu dienu. Tātad atliek svētā dusa Elikim tautai. Jo kas iegājis viņa atlasā, tas arī pats dusējis no saviem darbiem, kā Elikims no saviem. Centīsimies tāpēc ieiet šajā atlasā, lai neviens nekristu nepaklausībā pēc tā paša parauga. Jo Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs un asāks par katru abās pusēs griezīgu zobenu. Viņš ir asāks par šo zobenu un spiežas dziļi iekšā, līdz kamēr pāršķir dvēseli un garu un locekļus un smadzenes un ir domu un sirds prāta tiesnesis. Nu, lūk. Šeit tika apspriests, ka šī jaunā diena, no šīs teksta izdzīvot, ka šī jaunā diena, ko ir sacījis, ka tā ir dota kā papildus. Vai tā būtu svētdiena, vai tā būtu pirmdiena, vai kāda cita diena. Viņš no jauna noliek vienu dienu, šo dienu caur Dāvidu runādās pēc tik ilga laika, kā jau iepriekš teikts. Pēc tik ilga laika, kā jau iepriekš teikts. Taču šis atcerieties, es nekomentēju šo. Nekad es nekomentēju šo. Nekad es Bībeles tekstu nekomentēju, vienkārši ņemot, kas man ir galvā. Es ņemu palīgā ivrita tekstu. Viennozīmīgi. Viennozīmīgi arī es jums, cienītie kristieši, iesaku, neielaisies strīdos, neielaisies tādās karstās diskusijās, jā, bet pašiem ņemt, jāpiespiež sevi iemācīties kaut ko no ivrita, jo svētie raksti ir ivritis. Un tie atklāja patiesību. Lūk, es tulkošu šo pašu tekstu, lasīšu tā pašu tekstu no Ebreju derības, jā. Šeit savu citas atzīmēšu, šeit ir tāda jaunā derībā, jā. Redziet, Habrīt agādā šā, no visa vieta. Un šeit ir vienā pusē ir ivritis, redziet. Un otrā pusē ir krievis tulkojamos. Tikai man Dievs ir jāsaka viena lieta, kad krievu tulkojums ir sinodālais tulkojums. Viņš nav perfekts tāds, kāds ir šeit. Perfekts šeit ir 99%, es varu sacīt. Ir šeit Dāvida Stēna tulkojumā. Un tagad viņš atrodas arī šajā tulkojumā, Ebreju jaunā derībā. Jā. Nu, lūk, es nolasīšu no Ebrejiem 4. nodaļa.
Un tur ir rakstīts tā. Tāpēc labāk baidīsimies pat no iespējas, ka, lai gan solījums ieiet atpūtā, paliek spēkā, ik viens no jums var tikt uzskatīts par tā necienīgu. Par cik labā vēsts bija pasludināt arī tāpat kā viņiem, tomēr dzirdētais vārds tiem nepalīdzēja. Tāpēc, ka klausītājos tas nebija savienojies ar ticību. Bet tieši mēs, kas esam ieticējuši, iesim atdusā pretēji viņiem, jo viņš par to tiem ir sacījis šādus vārdus. Savā niknumā es zvērēju, ka viņi neieies manā atpūtā. Paskaidrojums šeit ir iekavāts Psalms 94, 11. Viņš par tiem svērēja, neskatoties uz to, ka viņa darbi bija acīm redzami kopš pasaules radīšanas. Un ir viena vieta, kur tiek runāts par 7. dienu. Un Elohims atdusēja 7. dienā no visiem saviem darbiem. Iekavas ir Berešit 2.2. Un atkal kādā vietā tiek teikts, viņi neieies manā atdusā. Psalms 94, 11. Sekojoši, dažiem vēl stāvēja priekšā šī ieiešana atdusā. Tiem, kas bija pieņēmuši labo vēsti, bet tajā neiegāja. Es lūdzu, ņemt vērā šo tekstu, 6. pantu. Sekojoši, dažiem vēl stāvēja priekšā šī ieiešana atdusā. Atdusā 7. diena. Stāvēja priekšā šī ieiešana atdusā. Tiem, kas bija pieņēmuši labo vēsti, bet tajā neiegāja. Dārgie kristieši, šeit ir atbildes uz jūsu strīdiem, šeit ir atbilde Agrim. Jums ir labā vēsts, bet jūs neesiet iegājuši atdusā. Respektīvi, tālāk raksta māca kaut ko citu. Un ko tad viņš dara? Viņš no jauna nozīmē konkrētu dienu šodien. Kad tas bija šodien? Un tas bija viņa kristieši un personīgi Agrim. Šodien tas bija tad, kad viņa kalps Aivars Kukličs izteicams to caur Dāvidu augstāk norādīt izilgumu. Šodien, kad es jums to visu pasakīju. Un viņš to noliek šo dienu, izteicams to caur Dāvidu, norādīdams uz augstāk norādīto izvilkumu. Šodien, kad jūs dzirdēsiet Elohima balsi, neapcietiniet savas sirdis. Tas ir papildus skaidrojums, ir Psalms 94, 7. Līdz 8. punktam. Jo ja jau Jehošua būtu devis viņiem atdusu, Elohim sekojoši nerunātu par kādu citu dienu. Neiet runa, cienītie kristieši, par svētdienu. Ir par to dienu, kurā jūs neesiet iegājuši, jūs esat saņēmuši šo labo vēsti, bet jūs neesiet iegājuši viņa atdusā.
Lūk, šī lielā starpība ir. Neiet runa par svētdienu, jo praktiski, ja mēs skatāmies dienu nosaukumi nav apzīmēti ar Gregora kalendārā uzrakstītiem vārdiem. Pirmdiena, otrdiena, trešdiena, svētdiena. Jūs labi zināt, kad ir. Tur ir pirmā diena, otrā diena, un tā tālāk. Un 7. diena. Lūk, es nolasīšu otrais 8. pantu. Jo ja jau Jehošua būtu devis viņiem adusu, Elohim sekojoši nerunātu par kādu citu dienu. Un 9. Un tā, priekš Elohima tautas vēl atliek ievērot šabatu. Jo tas, kas iegājis Elohima adusā, tāpēc ir adusā no visiem saviem personīgiem darbiem, tieši tāpat kā Elohims no savējiem. Tāpēc censīsimies ar visiem saviem spēkiem pēc tā, lai varētu ieiet šajā adusā, šajā atpūtā, lai neviens neizrādītos necienīgs, tajā ieiet savas nepaklausības dēļ. Lūk, Elohima vārds ir dzīvs un darbojas. Tas ir asāks par divpusēju zobeņu. Atdala dvēseli no gara, locītavas no kauliem un soda aplētās domas un sirds nodomas. Nekāds radījums nevar paslēpties no Elohima. Bet viss ir kails un atvērts tā skatienam, viņa skatienam, kura mēs sniedzam atskaiti. Tāpēc, ka mums ir lielais Kohen Gadol, augstais priesteris tulkojumā, Kohen Gadol, kurš ir uzkāpis augstākajā debesīs, Ješua Elohima dēls. Tāpēc stingri turēsimies pie mūsu atzītās patiesības. Redziet, jo mums nav tāds Kohen Gadol, kurš nespēja iejusties mūsu vājībās. Jo kā mēs, tā arī viņš tika pakļauts visiem iespējamiem kārdinājumiem, bet ar vienu vienīgu starpību viņš negrēkoja. Tāpēc arī pārliecināšu tosimies pie Elohim troņa, no kurienes viņš dos savu žēlastību, lai saņemtu žēlsirdību un apžēlošanu vajadzīgām veidiem. Lūk, šeit ir skaidrojums par svētdienu. Šeit ir skaidrojums tev, cienītais Agri, par to, ka tā diena nav svētdiena, kā tu mēģināji man ieskaidrot. Kā to saprot, kā tu esi iemācījis savu draudzi. Es lūdzu, lai tev atnāktu atklāsme, jo šeit es gribu atgādināt tev vēl šos pantus. Jā. Redziet, 6. pāns sekojoši. Dažiem vēl stāvēja priekšā ieiet šī adusā. Iet runa par 7. dienu, vai ne? Tiem, kas bija pieņēmuši labo vēsti, bet tajā neiegāja. Redziet, jums ir labā vēsts, jā, bet tajā neiegāja. Bet jūs nesat iegājuši šī adusā, šī 7. diena. Tā ir apmainīts ar citu dienu, no kurienes nāks šī skaidrojums, vai no svētiem rakstiem.
Taču ne. Tas ir grieķu evaņģēlijs. Tas ir tas evaņģēlijs, par kuru Šauls saka briesmīgus vārdus. Es domāju, jūs ziniet. Ja nu kāds no debesīm, vai mēs, vai kāds cits sūtnis, sludināt citu evaņģēliju, iekavās labo mēs. Lāsts par tiem. Saprotiet? Lāsts. Tas izpaužās pie katras ģimenes. Lāsts par to. Ļoti interesants ir arī vispār ļoti brīnišķīgs. Ļoti pateicos tev, dārgās Elikim, Ješā Amašķieka vārdā, savādanī kunga vārdā, ka tu mani vedi tieši uz šo sapulci, tieši uz šo vietu, tieši pie Agra, mācītāja Agra, kurš vadīja šo stundu, viņš rakstus izskaidro, viņš izskaidro rakstus jauno derību, viņš ļoti brīnišķīgi izskaidro. Man tik tiešām tas aizskāra, ja. Bet ir lietas, ja, kuras nav atklātas. Un to pamatu tu man esi devis, un man tas ir jāpastāv, un es arī stāstu. Jā, protams, bija strīdi. Un šie strīdi izbeidās ar, mēs lūdzām katrs par sevi. Es ļoti zinu, kad es vēl tur iešu un runāšu. Jo es lūdzu agri, tos man iespēju liecināt. Ļoti brīnišķīgi, tad ceros vēl šodien. Bet es gribu palasīt vēl no šīs pašas ebrejiem 3. nodaļu. Dažus pāntus. Jā, 15. pāns 3. nodaļa. Šodien, ja jūs izredzēsiet Elohim balsti, neapcietini savas sirdis, kā pie jums, kā pie rūgtās kurnēšanas. Kas bija tie ļaudis, kas izredzējuši saka kurnēt? Tie tāds jautājums tiek utoši. Kas bija tie ļaudis? Kas izredzējuši sākā kurnēt? Visi tie, kurus Mošē izveda no Ēģiptes. Kas bija pretīgi Elohim 40 gadu laikā? Tie, kuri sagrēkoja un nokrita beigti tūkstnesī. Tāpēc labāk baidīsimies pat no iespējas, ka, lai gan apsolījumus iet atpūstā paliek spēkā, ik viens no jums var tikt uzskatīts par tā necienīgu. Jūs saprotiet? Ne visi tiek ievesti saņemt šo
šabatu. Ne visi atcerēsies. Jo tikai Elokam izredzētie saņem šo piepotēšanās atslēgu. Un šī atslēga ir 7. diena, šabats. Jo kā viņš ir teicis, kā viņš saka, caur savu pravieti, savu dēlu, Ezeskielu 20. nodaļā, 20. pantā sacīdams, turies manas svētās dienas, tā ir mana derība jums. Lūk, viss atslēga, viss sacītais, tā ir derība. Derība. Un ko tā nozīmē šī derība? Tas ir ceļš, tas ir piepotēšanās process pie svētās tautas, kur ir pasacīts, ka ja nu tu mežā eļas koks, meža eļas koka augi kādi ir, protams, viņi ir, kā jau mežā galīte, ja, viņi ir skābi. Nē, ja nu tu meža eļas koka atvesi būdams, tieci piepotēts dārza eļas kokā, starp dārza eļas koka augiem, tad nelielies viņu priekšā. Es šos vārdus sacīju šajā sapulcē. Man uzreiz nāca ar repliku, kā tā mēs lielamies, kā mēs varam lielēties. Es saku, vienkārši. Jūs varat nelielēties, kā tas ir pieņemts pasaulē, ja? Bet tas, ko dara, kā jūs dzīvojat, kā sludiniet, kā slavējiet, tā ir tā lielišanās. Tā ir tā lielišanās. Jo no viena avota nevar izsacēt dzīvais un nedzīvais ūdens. Tur tiek no tā cek tikai dzīves ūdens. Ļoti, ļoti es jūs lūdzu. Ikvienu kristīti. Centieties atrast. Es nezinu, latviešiem varētu nodarīt šī grāmata, jā, latviešu valodā. Krievu tautības runājuši varētu nodarīt šī grāmata, jā, arī ebreju jaunā derība, jā. Meklējiet, rakstiet, zvaniet, jo pēdējās dienas, kā Agris ļoti skaisti paskaidroja, man patīk, kā viņš paskaidroja, viņš tā bēdisīgi pasniedz, saprotiet, bet tieši tas ir vajadzīgs, tā bēdisīgi, tā dot iekšā, jo, jā, viņš tā pasniedz par domāšanu, par grēku, jā. Jā. Un es lūdzu miestēs, esi žēlīgs, pieskaries pie šī brīnišķīgā cilvēka Agri, Venselī, pieskaries pie brāļiem un māsām šajā sapulcē, pieskaries pie Artūra, pie Arīda, piedodies, ja es esmu sajaucis vārdiņu. Pieskaries viena, kas dzird šo tekstu, šo skaidrojumu, kur tu man mīļais dārgais, Adanī mīļais dārgais, Ješua paskaidro. Paldies par šo skaidrojumu. Halleluja, slavēts, vārdi atklātībā. Jo patiesības atzīšana dara cilvēku brīvu. Esi žēlīgs, svētī šos cilvēkus, dod viņiem ieraudzīt šo lielo patiesību. Ješua šajā kumaštā vārdā. Es lūdzu pateicos. Slavēts. Amen. Alleluja. Alleluja. Slavēts.
Šalom, esiet svētīti. Amen.